Re, viss ēters ir te! Iespējams, pirmoreiz vēsturē kāds cits cīnās par Polijas brīvību, un tas mums ir ļoti jāņem vērā. Tā Polijas ārlietu ministrs Zbigņevs Rau, skaidrojot Polijas vēlmi palīdzēt Ukrainai. Polija kopā ar Baltijas valstīm pat labam ir visredzamākais balsts Ukrainai Eiropas Savienībā. Par spēju šo ceļu turpināt un Ukrainas bažām par Eiropas piesardzību, Polijas ārlietu ministru izvaicāja Īna Strāstiņa. Mr. Rau, thank you so much for your time. Paldies par mums atvēlēto laiku. Polija nepārtraukti sūta savu atbalstu Ukrainai, un šajā ziņā jūs esat ļoti aktīvi. Cik apņēmīgi jūs esat to turpināt? Absolūti. Mēs esam motivēti turpināt un gatavi nepārtraukt atbalstīt mūsu kaimiņus ukraiņus. Ukraina cīnās par savu brīvību, bet pati svarīgākā lieta, vismaz no Polijas sabiedrības puses, ir, ka iespējams pirmo reizi mūsu vēsturē kāds cits cīnās par mūsu brīvību. Un mums tas ir ļoti jāņem vērā, un tas ir pamatā mūsu pienākumam pret ukraiņiem, jo viņi ir patiesi cīnītāji par brīvību. Un, kad es saku brīvība, es domāju ne tikai brīvību mūsu Eiropas daļā, Latvijā, Baltijā un NATO austrumu flangā, bet visas brīvās pasaules brīvību. Vērtības, kuras Ukraiņa aizstāv, apvieno mūs visus. Tā ir brīvība, vienlīdzība, suverenitāte, neatkarība, demokrātija, likuma vara. Tās visas ir vērtības, par kurām mēs paudzēm esam cīnījušies. When you meet your counterparts, other ministers from Kad jūs satiekat savus kolēģus no citām valstīm, vai jūs jūtat to pašu garu un gribu palīdzēt Ukrainai? Esmu ļoti priecīgs, ka mani kolēģi no Rietuma Eiropas, jo pieņemu, ka domāja tieši viņus, šķiet ir līdzīgās domās, un tas ir labi. Dažreiz ir redzams, ka viņi nav tik spontāni un noteikti palīdzēt Ukrainai kā mēs. Bet tas, kā lai saka, ir zināms mentālais process. Jo ilgāk karš ilgst, jo pārliecinātāki viņi paliek, ka tas ir arī viņu karš. Ukraina ar saviem ārkārtēji varonīgajiem militārajiem pūliņiem saved kopā visu Eiropas kontinentu. Tā mums dod jaunu impulsu. Tas, ko mēs tagad pieredzam, ir ne tikai Eiropas sabiedrības nāciju vienotības apliecinājums, bet arī rāda, ka mēs atgriežamies pie vērtībām, par kurām bijām jau piemirsuši. Ukraiņi ir gatavi cīnīties par to, kam patiešām tic. Es viņus saucu par 21. Gadsimta spartiešiem, un viņu piemērs apvieno brīvo pasauli. Esam dzirdējuši no ukraiņiem bažas, ka rietumi baidās no Krievijas zaudējuma, jo nezina, kā sakauts Putins varētu reaģēt, piemēram, ķerties pie atomieročiem. Vai jūs piekrītat šīm bažām? Idea that it might happen. Redziet, intelektuāli nebūtu godīgi sacīt, ka iespēja, ka Krievija izmanto atomieročus, ir pilnīgi izslēgta. Taču, kad mēs raugāmies uz to, kā šis karš tiek vadīts, tad redzam, ka šis ir karš, kurā Krievija nav daudz sasniegusi, ja atsaucamies uz tās sākotnējām iecerēm. Scenārijs, ka mēs varam piedzīvot atomkaru, ir iespējams, taču diezgan maz ticams. Mr. Rau, thank you so much. Lielas paldies. Thank you very much, ma'am.